Pavasarī mana tikšanās ar jums bija, ar draudzi bija iecerēta kā retrīts, kurā mēs apcerētu Bībelē bieži lietotu tēlu par cilvēka dzīvi kā trauku Dieva rokās. Nu, bet, kā mēs zinām, Covid ieviesa savas izmaiņas, un šis retrīts nenotika. Un tagad mēs jau esam laikā pēc pļaujas svētkiem. Un ja mēs dziļi iejustos sevī un atlaistu mūsu kontrolējošo prātu, kas visu salicis pa plauktiņiem, un ļautu sevi sajust kā tādu dzīvu pulsējošās dabas daļu, tad mēs izjustu, ka mēs esam iegājuši tai gada cikla daļā, ko raksturo norimšana, pārdomas, lietu atlaišana, nevajadzīgo lietu atlaišana un vērtīgo lietu savākšana mūsu iekšējos apcirkņos. Rekolekcijas. Retrītu mēdz dēvēt arī par rekolekcijām vai otrādāk, un šī vārda dziļākā jēga ir no jauna savā kopā to, kas ir izkaisīts, kaut kur izšķaidīts, steigā pazaudēts savā kopā un kļūt atkal sevī vienotam, vienam veselumam. Un tā nu retrīts ir pārtrapis četros apceres vakaros. Un es jūs aicinu šajos vakaros doties katru personīgā ceļojumā, dialogā ar sevi pašu, ļauties tēliem un asociācijām, ļauties savam iekšējam ceļam pretī tai būtībai, tam dievišķajam saturam, tam garam, kas mūsos visu laiku mājo, kā brīnišķīgā traukā, kā templī, lai mēs solīt pa solītim vairāk pietuvoties tam, kas mēs pēc savas dziļākās būtības esam, Dieva iecerē ienākuši šai pasaulē. Ķeltu autore Estere de Vāla ir teikusi tādu skaistu domu. Ķeltu pieeja Dievam atver mūsu priekšā pasauli, kurā nekas nav parasts vai ikdienišķs, lai nevarētu tikt paaugstināts, un nekas nav tik augsts, lai nevarētu tikt piedzīvots kā pavisam ikdienišķs. Un kas gan ir ikdienišķāks un pierastāks mums par trauku? Trauki ir mums visapkārt, mēs tos lietojam, bet diezin vai pārāk bieži apceram. Ja nu vien iegādājamies kaut ko jaunu, ja mums jānoskata kaut kas jauns, un tad mēs pievēršam īstu uzmanību tā formai un iederībai un pielietojamībai, vai nu varbūt kaut kas saista mūsu uzmanību kā kas ļoti īpaši skaists, kas īpatns. Kas tad ir trauks? Kas ir trauka uzdevums? Būt par satura glabātāju, par veidni, par formu, kas ļauj saturam saglabāties, neizšķīst, neaiziet bojā. Trauks nepastāv pats sevis dēļ. Tas kalpo saturam, tā vērtību, kā traukam, dara tā saturs. Un mēs dzirdējām, ka svētie raksti
Dieva templi arī atklāja kā tādu trauku. Trauku garam. Dievišķais gars ir tempļa trauka saturs. Dievklāt būtnes vieta. Un gluži kā traukam, templis, baznīca, mūsu iekšējā telpa, dievišķā telpa, tā ir savstarpējas kalpošanas vieta. Tur, kur Dievs kalpo mums, kur mēs kalpojam Viņam. Mums katram ir dots kāds uzdevums. Šeit, šodien, un ikvienā dzīves dienā. Dievs vēlas, lai arī mēs būtu trauki, kur viņš var ieliet savu saturu. Lai mēs varētu būt telpa, kurā viņš var svinēt savu klātbūtni šai pasaulē. Pirmkārt mūsos pašos un caur mums ikvienam, ko sastopam, ikvienam, kam kalpojam, ikvienam, par ko mēs lūdzam. Būt traukam nozīmē piešķirt saturam formu. Trauks paglāba saturu no izšļakstīšanās, no izplūšanas visos virzienos, no izniekošanas. Un šodien mēs mēģināsim ielūkoties katrs pats, katra pati sevī. Kāds templis dievišķajam saturam esmu es? Kāds trauks esmu es? Un es aicinu, ka šobrīd atlaidīsim visus priekšstatus par smalkiem templiem, kādus esam redzējuši vai kādos esam bijuši. Visus mūsu uzskatus par to, kā tam būtu jāizskatās. Bet šai vakarā ielūkosimies paši sevī. Sevī kā traukos. Manas dzīves trauks. Kāds tas ir? Kā es sevi izjūtu šobrīd kā trauku? Šobrīd, tieši šodien, šai savā dzīves posmā, šai savā dzīves situācijā, savos izaicinājumos un pateicībā, šai brīdī, kuram eju cauri. Un es aicinātu, ka šobrīd mēs varam pievērt acis un ļaut mūsu iekšējam skatam izveidot tā trauka tēlu, kādu mēs sevi šobrīd izjūtam. Kādu mēs sevi redzam? Kas es esmu? Krūze? Bļoda? Krūka? Vanna, kurai cauri skalojas tīri un netīri ūdeņi? Puķu pots? Ziedu vāze? Varbūt izlietne, varbūt spainis, varbūt biķeris. Kādu es sevi izjūtu? Un kad mēs paliekam pie izvēlētā tēla,
tad pārdomājam, kāpēc? Šis lielais būtiskais jautājums, kāpēc es jūtos un sevi saredzu tieši tā? Kā krūzi vai bļodu vai vannu vai jebko citu, to trauku, ko jūs sevī sajūtat. Vai tai ir apkārtējo apstākļu iespaidi? Vai tas ir mans paštēls un skatījums uz sevi? Vai kādreiz bērnībā man mācīts sevi tā ieraudzīt? Vai es sajūtu, ka mana dziļākā būtība ieņem šī trauka formu un nozīmi? No kāda materiāla es esmu veidots? Mans personīgais, tikai manējais, dzīves trauks, dievišķam saturam paredzētais, bet nevienmēr tikai šim saturam lietotais. Vai es esmu no māla? Varbūt alumīnija? Varbūt porcelāna? Varbūt fajansa? No jebkā cita? No kāda materiāla ir veidots mans dzīves trauks? Vai tas skan, ja mēs tam pieskaramies? Cik izturīgs ir šis trauks, kura tēls ir manī šobrīd? Cik patīkams, ja to paņem rokā? Cik plašu es sevi sajūtu? Šis ļoti svarīgais jautājums, cik plaša ir mana iekšējā telpa šodien, šobrīd? Kāds jūtos? Jauns? Vai jau palietots? Vai varbūt kaut kur ilgi, stūrī vai kaktā stāvējis, jauns, bet ne īsti lietots? Tam saturam, kurām visvairāk es vēlētos sevi lietot? Varbūt dzīves apbružāts. Varbūt tikko nospodrināts. Vai savukārt nepārāk sen tīrīts. Vai varbūt sen? Neviens tam nav pieskāries. Vai es sevi sajūtu, kā piepildītu, tukšu vai pustukšu trauku? Kā skan mans trauks? Kad tajā ir ieliets saturs. Kā es jūtu to, savibrējot ar savas būtības pašām dzīlēm?
sajūtam sevi šobrīd kā trauku Dieva rokās. Ieliekam šo mūsu iekšējā trauka tēlu Dieva rokās. Un sajūtam, ka mūsu trauku tur un uztur kāds, kas ir bezgala spēcīgs, bezgala mīlošs un bezgala zinošs. Un kurš ļoti, ļoti vēlas, lai viņa mīlošā klātbūtne varētu piepildīt mūsu trauka telpu. Mūsu dzīves trauku veido tās dāvanas, tie talanti un resursi. Tie ir tie, kas veido mūsu trauka formu un palīdz tam būt kalpojošam traukam citiem. Tie piešķir veidolu un izpausmas veidu mūsu dzīves trauka saturam. Un tikpat dažādi, cik ir cilvēki, tikpat dažādi, cik esam mēs, mūsu pieredzē, ilgās, cerībās, gaidās, bailēs, uztraukumos, vēlmē, izdzīvot savu dziļāko būtību un caur to piedzīvot laimi. Tik dažādi, cik esam mēs, tik dažādi ir arī mūsu dzīves trauka tēli, kurus mēs sevī izjūtām. Ir ļoti svarīgi, lai kā arī mēs sevi justu, mēs būtu gatavi sevi pieņemt. Tieši tādu, ar tieši tādu trauku formā, materiālā un pieredzē, kāds tas ir šobrīd. Pārāk bieži cilvēki saka, ja vien man būtu dzīvē dots tas, ja vien man toreiz būtu mācījuši to un to, ja tikai toreiz nebūtu atgadījies viens vai otrs notikums, tad šodien būtu savādāk, tad es būtu savādāks. Mēs zinām, ka tā ir ļoti cilvēcīga, bet arī ļoti šaura domāšana. Jo ar mums ir noticis tieši tas, ko Dievišķais gars ir ļāvis, lai mēs augtu un veidotos un kļūtu par tiem, kam mums jākļūst. Lai mēs varētu tapt par dievišķās ieceres ļaudīm šajā dzīvē. Jo mūsu traukam ir forma un saturs. Un tieši tāpēc tas ir vērtīgs, ka tas ir trauks kalpošanai saturam. Visa mūsu pieredze. Arī tas, kas nav izprotams, arī tas, kas ir bijis bezgala sāpīgs. Varbūt pat mūsu cilvēka saprāta robežām ejošs. Arī tas, rezonējot ar garu mūsos, veido pieredzi, kas noderēs, ja ne šodien, tad rīt. Ja ne mums pašiem, tad varbūt kādam, kam mēs varēsim pateikt, es to esmu piedzīvojis. Es patiesi tev varu apsēsties blakus, paņemt tavu roku un pateikt, kad es saprotu,
par ko tu runā vai kā tu jūties. Un mūsu dzīves formu, robežas mūsu traukam, veido laiks. Dieva mums piešķirtais dzīves laiks, un Dievs mums tik ļoti uzticas, ka atļauj izvēlēties tajā mūsu dzīves traukā ielejamo saturu, mums pašiem atļauj izvēlēties. Mūsu ziņā ir nolikt robežas ap to laiku, ko mēs vēlamies veltīt īpašai tuvībai ar Dievu, ko gribam atvēlēt attiecībām ar viņu. Ja mēs nenoliksim robežas, tad mūsu aizņemtība, dažādie piedāvājumi, izklaidība, daudzie bieži vien plecos pašu uzveltie pienākumi sadrumstalos mūsu laiku, tā, ka tas izšlakstīsies uz visām pusēm, aiztecēs, izžūs un iztvaikos, nesniedzot veldzi nevienam. Atceramies, ka mēs varam uzlūkot mūsu dzīves trauku arī kā robežas, laikam, ne tikai telpai, bet arī laikam, kuru mēs izšķiramies, kuru mēs lemjam kaut kam veltīt. Kad mēs sevi atveram, kad mēs sevi atveram garam, kad mēs ļaujam sevi, sev ieraudzīt kā templi un nenobīstamies no šī bezgala augstā svētā cēlā vārda, kad mēs atceramies, ka Jēzus savos vārdos ir teicis, ka mēs esam svētā gara templis. Tad nav nevienas dzīves jomas, ko mēs varētu gribēt atstāt ārpus mūsu trauka robežām. Tad nekas mūsu dzīvē nav pārāk bīstams vai kaut kur slēpjams. Nekas nešķiet pārāk sīks un nevajadzīgs, lai mēs to ieliktu kaut kur mūsu lielā, plašā trauka stūrītī, vai varbūt tas varētu šķist pārāk liels, lai mēs viņu tajā mazajā trauciņā ieliktu. Gars ir tas, kas mūsos mājo un veido mūsu trauku un miedarbojas ar to, kas mēs esam šodien, šai brīdī. Paņemsim līdz mūsu ceļā līdz nākamajai sestdienai pārdomas par mūsu iekšējo trauku. Tas ir ceļš. Tas ir kā ceļš, pārdomu ceļš, kas vēl ir ejams, un tajā mēs varam sastapt pagriezienus, straujus vai netik straujus. Un varbūt iekļūt savu pārdomu labirintā, bet mēs zinām, ka labirinta centrā vienmēr
ir Dieva gars. Āmen.